Un ir pienācis 1:13:35, un ir laiks Ofēlijas pieredzes stāstam. Lēnām pievienošu Ofēliju, un mikrofonu nodošu tev, to droši sākumā iepazīstināt ar sevi, un tad pastāstīt nedaudz par savu pieredzi un kā to pārvarēji. Lai tev jauka runa. Pateiktos. Tad esmu Ofēlijas Spektore, mentālās veselības aktīviste, un man ir šizoafektīvie traucējumi, kas nozīmē, ka man ir šizofrēnija un bipolārie traucējumi, jo ar vienu nepietiek, man vajag kombināciju. Pirmkārt, man ir ļoti jāatvainojas. Man tieši šodien ir ļoti, ļoti slikta mentālās veselības diena. Manā galvā ir absolūts haoss un ir diezgan slikti. Šī ir diena, kurā es neizvēlētos kaut ko ierakstīt vai darīt pat par sevi, bet no otras puses, ja mums ir jārunā tieši par pārvarēšanas mehānismiem, tad varbūt ir labi, jo man šādas sliktās dienas ir pat diezgan daudz, un man ar viņām ir jāiemācās sadzīvot. Man ir jāmācās dzīvot ar to, ka nu, es nekad nevaru paredzēt, kāda es pamodīšos, es nekad nevaru paredzēt, kurā dienā man pēkšņi dienas vidū kaut kas uznāks, kaut kas aizies un galā aizstāsies haoss. Un tā ir lieta, ar ko man ir jādzīvo, un tur man ir ļoti daudz dažādu pārvarēšanas mehānismu, kā es ar to tieku galā un tā, bet, nu, ja es neskatos kamerā gana daudz vai kādā brīdī aprājos teikumu vidū vai kaut kā tam līdzīgi, no visas sirds atvainojos, man šobrīd tīri cilvēcīgi ir sarežģīti. Bet jā, mani šizoafektīvie traucējumi pārsvarā izpaužās ar to, ka man ir ļoti dziļas depresijas, salīdzinoši vieglas mānijas. Es redzu pūķus, es redzu mitoloģiskas būtnes, es dzirdu mūziku. Man ir liela paranoja par to, ka tūlīt notiks katastrofas, lielas, mazas, bet katastrofas. Un dažreiz es ticu, ka... Jā, dažreiz es vienkārši ticu, ka pasauli valda citplanētieši un... vai arī tur pilnīgi visi mani līdzcilvēki ir aizstāti ar ciklonetēšanu un tam līdzīgi. Tas ir tās viegli pārstāstāmās lietas, bet ir vēl ļoti, ļoti, ļoti daudz mazas lietas. Un tas, ko esmu atklājusi un runājot par šo visu, es, protams, neesmu satukusi nevienu cilvēku, kuram ir precīzi tāds pats simptomu komplekts. Bet arī runājot ar neirotipiskiem cilvēkiem, es jūtu, ka no tā visa, ko es esmu pieredzējusi, līdzi tomēr var kaut kādu daļu paņemt. Jā, es esmu iekārtojusi savu dzīvi, reiķinoties ar to, ka es esmu vaiprātīgi nekārtīga un es neredzu nekārtību. Un man ir ļoti, ļoti, ļoti grūti sakārtot. Bet tad ir kaut kāda knifiņa, kas nodara arī ļoti kārtīgam cilvēkam. Un jā, ir ļoti daudz šādu lietu. ļoti atvainojos. Puķis aiz loga. Jā, šī tiešām nav diena, kurā es būtu izvēlējusies runāt, bet ko padrīs. Jā, tad pats pamats, ko man nācās daudzu gadu laikā iemācīties, vēl laikā, kad es vispār nezināju par savu diagnozi, nezināju, kas ar mani notiek, nezināju, kas īsti ir, bija atrast sevī kaut kādu spēku, kurā pateikt, ka, nu jā, bet man ir slikti, bet man bija slikti arī vakardien, un aizvakardien, un aizaizvakardien, un man ir slikti jau mēnešiem, un tas nav, es nevaru tāpēc visu atlikt, es nevaru tāpēc pateikt, ka nē, es šodien nedzīvošu, tāpēc, ka man ir slikti, jo man slikti ir tik bieži, ka man nākas tam dzīvot cauri, es nevaru paņemt brīvu dienu. Es vēlos, ka es būtu sapratusi vidusskolas nepabeidzu, jo tieši tajā laikā man dzīvē notika ļoti daudz kas, un mana mentālā veselība, man gribētos teikt, ka tā ir viena no lielākajām čupām, ko man mentālā veselība ir piedzīvojusi, un tajā laikā es nekad nebija spējīgi laicīgi piecelties, mājās viss bija slikti, bet arī skolā viss bija slikti, mācības man gāja ļoti labi, bet man nekas neinteresēja. Un gala rezultāts bija tāds, ka es vienkārši negāju. Es vienkārši, nu, es ļāvos savai depresijai un es negāju. Un tad tas ir tas,
Tā ir tā lieta, ar ko man tagad jau kā pieaugušam cilvēkam saprotot, ka nē, nu viss ir darbs, un ir ārsti, un viss pārējais, ar ko ir jāstrādā, man ar to bijis ļoti, ļoti, ļoti jācīnās. Ar to sajūtu, ka nu nē, man pat gribot, man nav opcija padoties, jo tas, ka es šodien padodos, nozīmē to, ka nu varbūt ne rīt, bet nākamēnes nav ko samaksāt īri, man nav ko paēst, man viss ir slikti. Un tad tas pirmais pārvarēšanas mehānisms, kas patiesībā ir izrādījies viss svarīgākais manā mūžā, ir sev vienkārši uzstādīt lietas, kurām, nu, ar kurām neko nevar izdarīt. Tas tā strādā. Līdz spīd saule, līdz lietus, tev ir jāiet uz darbu. Vienalga, kā tu jūties, vienalga, ko tu redzi, vienalga, tas, ka sienas asiņo vai tev galvā kliedz, vai tu esi pārliecināts, ka tad, ja tu izies ārā pa durvi un nomierši visu pasauli, kas ir gadījies, ir vienkārši jāiestāda kaut kādas lietas, kas ir, nu stihiju līmenī. Man ir jābūt darbā, man ir jābūt pie psihiatras, man ir jāiedz ar zāles. Tās ir tās trīs lietas, kuras es nekad nekādā gadījumā nedrīkst izlaist. Ar to ir gājis visādi, bet tas tiešām ir tāds mazs triks galvā, un cik nu mazs, tas bija sarežģīti, bet ar, kad tas ir izdarīts, tas ir tāds, nu, tas neaizņem vietu, tas ir vienkārši iestādīts, ka vienalga, kas notiek, vienalga, kāda situācija, vienalga, ja tas neapdraud objektīvu drošību, man tas ir jādara. Un problēma ir tāda, ka es to visu darīju caur gadu gadiem terapijas, un man vienā brīdī nu vienkārši noklikšķēja, bet tā ir lieta, uz ko ir vērts nu, tā kā padomāt, ka varbūt par kaut kādām lietām sev ir vienkārši jāiestāst, nu, tas tā notiks, tu nav opciju. Jo bez šī es šobrīd nevarētu dzīvot. Bet tas ir tāds, nu es par to maz stāstu, tie ir tāpēc, ka to ir ļoti grūti izstāstīt. Nākamie triki ir jau tiešām triki. Tie ir pārvarēšanas mehānismi, kā tik galā ar dažādām lietām, un es laikam izlaidīšu tos, kas ir interesantāki, bet tikai man specifiski ar to, ka, kā es pārbaudu, vai cilvēki ir citplanētieši vai nav citplanētieši un tam līdzīgi. Un es vairāk mēģināšu runāt par tām lietām, kas varētu būt liederīgas arī citiem. Un nu, tad viena no tām milzīgajām lietām ir kārtība, jo tā ir šizofrēnijas spektra slimniekiem diezgan tipiska lieta, ka ir grūti tikt galā ar kārtību, ir grūti tikt ar personīgo higiēnu galā. Ir ļoti daudz, tā kā, ir grupas, kurās Facebook grupas un fórumi un tamlīdzīgi, kurās apmainās ar viedokļiem diskusijas un tamlīdzīgi, un diezgan bieži ir tāda, nu, posti, ka, hei, draugi, es tur pirmo reizi šomēnes nomazgājos, vai arī šī ir mana istaba, kas nav savākt 3 mēnešus, un es viņu tagad savācu līdz pusē. Un tam līdzīgi. Un tā ir lieta, ko ļoti bieži runā, ka jā, nu mums ir tiešām nenormāli sarežģīti tik galā ar kārtību. Manā gadījumā ir tas, ka es netīrumus uz virsmām parasti vispār neieraugu. Un tas ir dīvaini, ka tieši netīrumu uz virsmām to, ka krūzīt ir nevietā, es varu ieraudzīt. Bet man tas vispār neuztrauc. Man nevienā brīdī neparādās tāds, vispār krūzīt nav vietā, es viņu tagad nolikšu vietā. Ir dažādi veidi, kā es ar to mēģinu tik galā. Pirmais ir, es pieņēmu to, ka es nemāku kārtot. Man vienkārši nav šī skila. Man nav zināšana, kā ar to visu tik galā. Un tad tas, ko es sāku darīt, bija oriģinālā, protams, es sev šausmīgi par to vainoju, es dusmojos, es mēģināju jau pateikt, nē, tagad es kārtošu pilnīgi visu.
Bet es nesen par to arī tvītoju, ka ir sevi jāiemāca. Ir sevi palēnām, pamazām jāiemāca darīt to lietu, ko tu nemāki darīt. Kas nozīmē, manā gadījumā tas bija, labi, es tagad nekārtošu pilnīgi visu, bet no šodienas es katru dienu nolikšu zeķes. Un tajā brīdī, kad es piefiksēju, ka man tas vairāk nav katru dienu jau ielīdus gultā, ah, man vajag nolikt zeķes, bet es to jau esmu izdarījusi, nu tad nākamajā reizē, nu tad tagad es nolikšu krēklu. Tad es tur sākšu mēģināt nomazgāt krūzīti. Tad es mēģināšu izdarīt vēl kaut ko. Un tā, palēnām, palēnām, tas viss paliek arvien labāk. Es vēl arvien esmu procesā, man dzīvokļa biedrs, kurš par laimi šo neredz, jo viņš droši vien labātos par to, ka es runāju par kārtību. Noteikti var apliecināt to, ka nu, progress vēl galīgi nav liels, bet tajā pašā laikā, paskatoties uz to, kā bija tad, kad es dzīvoju pavisam viena pati, un man dzīvoklis nu, nepārtraukti bija absolūts haoss, un man vajadzēja asistentu, lai palīdzētu man sakārtot, tad šobrīd jau ir labāk. Šobrīd es esmu iemācījusies, ka atkritumiem vieta ir miskastē. Ja man uz istabas grīdas kaut kas izlīst, man to vajag uzreiz saslaucīt. Un tie ir visi procesi, kuros ir svarīgi neprasīt no sevis uzreiz visu, jo tas nav iespējams. Tas ir ieradums, kas ir jāiemācās. Un ieradumu nevar iemācīties tā, nu viss no rītdienas, es tagad katru dienu izdarīšu pilnīgi visu. Ir jāpieļauj to, ka būs dienas, kurās to neizdarīs, ir jāpieļauj to, ka būs dienas, kurās tu to varbūt neizdarīs līdz galam. Un jāpieļauj, ka būs dienas, kurās tu pacels to zeķi, un tad tev būs tāds, zini, ko es varētu pacelt arī krēklu un bikses, un vispār nav tik traki. Vēl viena lieta, ar ko man ļoti, ļoti nākās strādāt, kas ir tipiskāk cilvēkiem ar dažādām invaliditātēm, bet cik es novērojis, ir raksturīgi, jebkuram ir labās dienas un ir sliktās dienas. Mums visiem ir labās dienas un sliktās dienas, vienkārši jautājums ir par to amplitūdu, jo manas pavisam sliktās dienas ir, es neesmu spējīgi sevi pabarot vai brīžiem pat aiziet uz tualeti vai nu, funkcionēt pavisam elementārā līmenī. Un manas pavisam labās dienas ir, man vispār nevajag miegu, un tik daudz enerģijas, un viss ir labi. Līdz ar to, nu, man tā amplitūda ir tiešām milzīga, un tur ir ļoti, ļoti liela nestabilitāte. Bet tas, ko es iemācījos, bija, man ir jāizmanto manas labās dienas. Ja es jūtu, ka man ir labāks posms, labāka diena, labāka enerģija, es sataisu uz priekšu ēst, es izmazgāju drēbes vairāk uz priekšu, tā kā līdz veļas grozu beigām, es sakārtoju nedaudz istabu, es parakstu uz priekšu darbus, es daru vairāk nekā ikdienā būtu nepieciešams, lai savukārt tad, kad pienāk tās pavisam sliktās dienas, kritiskās dienas, kurās es īsti nevaru neko darīt, lai tajās dienās man būtu jādara mazāk. Labajās dienās es aiziešu uz veikalu un sapirkšu pilnu saldētavu ar kartupeļu pankūkām un saldētiem dārziņiem un tam līdzīgi. Un sārīšu buljonu un izdarīšu lietas. Lai sliktajās dienās es vienkārši pieeju pie saldētavas un izvilku saldētas kartupeļu pankūkas un uzliktu viņas uz pannas. Cerams. Tas būtu, nu tā ir liela, liela lieta, ar ko man ir jārēķinās. Un cik es novēroju arī citiem, nu, ir vērts ieviest tādas, nu, vienkārši rezerves sliktajām dienām. Varbūt tās nebūs tik nepieciešams, varbūt tā sliktā diena būs viena gadā un tā. Bet tajā vienā dienā gadā tu būsi reāli laimīgs. Kas vēl? Viena no patiesībā visvisvarīgākajām lietām manā gadījumā
ir bijuši draugi, cilvēki man apkārt, mana, pēc būtības man izvēlētā ģimene, jo cilvēks nav vietuļs vēl. Neviens nekad netiks galā ar pasauli viens pats. Mums visiem vienmēr vajadzēs palīdzību. Dažiem šo palīdzību vajag vairāk, dažiem šo palīdzību vajag mazāk, bet visiem vajag palīdzību. Un ir ļoti vērts kultivēt cilvēkus, kas tev ir apkārt, kultivēt tās attiecības, kas tev ir, izvēlēties to savu ģimeni un būvēt tās attiecības tā, lai tev apkārt būtu tiešām labi cilvēki, lai apkārt tev būtu cilvēki, kas tevi paceļ, kuri tevi atbalsta, kuri ir tev blakus, kuri runā labas lietas par tevi un ap tevi, kas tev dod enerģiju, kas tavu ikdienu padara labāku, nevis nodarbojas ar mobbingošanu vai tam līdzīgām lietām. Un ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi visu laiku apzināties savus resursus, visu laiku apzināties, kuri būs tie cilvēki, pie kuriem tu vienmēr varēsi aiziet un pateikt, man ir slikti. Varbūt šie cilvēki nevienmēr varēs palīdzēt, bet zināt, kas ir tie cilvēki, ar kuriem tu aizēji uz kafejnīcu pasēdēt, padzert kafiju un viss ir baigi forši, un kuri ir tiem cilvēki, kuriem tu pēc tam arī var pastāstīt, kas tās savas smagās lietas, vai paprasīt palīdzību, vai pateikt, nu, klau, man ir absolūta krīze, man vajag tevi tagad, lūdzu, atbrauc. Jo tajā brīdī, kad būs tiešām slikti, mēs izmākais enerģija tev būs vērsties pie viena cilvēka. Varbūt diviem. Ja tu šo pirmo cilvēku izvēlies neveiksmīgi, un tas ir viens no tiem cilvēkiem, ar kuriem ir rītīgi forši pavadīt laiku, kas to cilvēku absolūti nepadara par sliktu cilvēku, bet šis cilvēks nebūs tas cilvēks, kurš tev būs blākus, tev radīsies sajūta, ka tu esi viens un pamests. Līdz ar to ir svarīgi jau laicīgi apzināties. Ok, ja man ir romantiskās problēmas, tad varbūt es neju pie sava labākā drauga, kurš ir nedaudz autists un vispār neinteresējās par romantiskām attiecībām, bet es reju pie šitā cilvēka, kurš ar kuru varbūt mums ikdienā nav tik daudz kontakta, bet kurš mani atbalstīs. Un savukārt, tad, ja ir pēkšņi naudas problēmas, tad varbūt es neju pie šitā cilvēka, kurš nekad neaizdod, bet ej pie šī cilvēka, kurš vienmēr atbalstīs. Jo, jā, tu aizies pie pirmā cilvēka, un ja šis pirmais cilvēks pasaka nē, un tev tajā brīdī tiešām ir slikti, pastāv ļoti liela iespējamība, tu nevērsīsies pie nākamā cilvēka, lai gan tavā draugu lokā visticamākais ir kāds, kurš tev reāli var palīdzēt. Praktiski, jebkurā situācijā tev apkārt ir kāds, kurš var palīdzēt. Jautājums ir, vai tavas attiecības ar šo cilvēku ir gan tūs, vai tu šim cilvēkam es palīdzēju pirms tam, vai tu šī, nu restīvi, vai tu nesanāk, ka tu vienkārši nāc un prasti svešiniekam. Un jā, vai tu apzinies, kurš ir tas īstais cilvēks. Un tas varbūt izklausās tādā nedaudz merkantīli. Nav gluži tā, ka es veidoju visas savas draudzības ar aprēķinu, ka tad, kad man būs slikti ar šito lietu, man vajag cilvēku, ar kurus varēšu runāt par šito, o, tagad jāatrod tāds draugs. Tā nav. Tas viss ir ļoti spēcīgas draudzības, kas ir gājušas jau ļoti ilgu laiku, kurās es arī pati esmu mēģinājusi likt iekšā tik daudz, cik es smarējusi apzinoties savus ierobežotās spējas. Un nav tā, ka es no viņiem sagaidu kaut ko tikai tāpēc, ka es eksistē, vai tikai tāpēc, ka man ir slikti. Es mēģināju arī pati dot, un tā ir tāda ļoti liela filozofija manā dzīvē, ka es visu laiku mēģinu dot un būt laba un būt jauka un palīdzēt. Gan tāpēc, ka tā vienkārši ir laba sajūta,
ka tu vari palīdzēt cilvēkiem, ka tu vari būt blakus, gan tāpēc, ka es nezinu, kurā brīdī man pašai vajadzēs. Un es nezinu, vai tas cilvēks, par kuru es tikko joka pēc paņirgājos, nevis viņu pacēlu, pēkšņi neizrādīsies tieši tas cilvēks, kuram rokās ir risinājums manai problēmai. Līdz ar to man ir tāda, tāda diezgan dziļa filozofija, ko pat es var diezgan grūti izstāstīt īsā laikā, par to, ka jā, mums ir nepārtraukti jāveido sabiedrība, kas cits citam palīdz, un nepārtraukti jāiet citiem pretī, jādod citiem, jāpalīdz citiem, jāsmaina citiem, jāmēģina atrast veidus, kā citiem uzlabot dzīvi, varbūt ne tādā veidā, ka tur nepārtraukti atdoties labdarībai un tamlīdzīgi, bet vienkārši veidojot labas attiecības, esot labs cilvēks un tamlīdzīgi. Tīri tāpēc, ka katrā dzīves katrā mirklī kāds ir krīzē. Un, kā, no skatītājiem šeit noteikti ir vairāki, kuri ir dzīves krīzē, kuriem vajag palīdzību. Jebkuram cilvēkam, kuram tu jebkurā brīdī ir gan daudz cilvēku, kur ir krīzē. Un pirmkārtām šiem cilvēkiem ir nepieciešama palīdzība, un tas pat nav par to, ko tu dabūsi pretī, bet šiem cilvēkiem ir nepieciešama palīdzība. Bet otrām kārtām, tad, ja tu esi cilvēks, kurš iet un palīdz, tu esi cilvēks, kurš saņem palīdzību. Protams, tam visam vajag būt robežām. Tas tā nedrīkst kļūt par pašaizliedzīgu palīdzēšanu nepārtraukti, tad, ja tu jūti, ka nekas nenāk pretī. Un šeit nāk tas, ko es teicu, ka ir jāizvērtē, kuri ir tie cilvēki, ar kuriem būs pašu pasēdēt kafēnīcā, un kuri ir tie cilvēki, kuri, tad, kad striķi plīsīs, būs tev blakus, un kuri ir tie cilvēki, kuriem tu būs blakus, kad viņiem striķi plīsīs. Jo tad vienojas man osienām sāk asins tecēt. Es nezinu, kas tas ir. Man tā mēdz gadīties tieši, kamēr es runāju. Publiskās vietās. Es pieļauju, ka tā ir kaut kāda mana stresa reakcija. Es vispār biežāk halucinācijas redzu ar stresu. Un kad es runāju šādās vietās, izskatās, ka manām sensēm vienkārši tāds, atradīsim visus veidus, kā novērst tavu uzmanību. Bet jā, tā notiek. Es vēlējos piebilst, vai es gatavu jautājumiem, jo ir vairāk jautājumu uzdot no skatītāju puses. Tā kā diezgan daudz un tādi ļoti apjomīgi, bet pirms es ķeros pie jautājumiem, es gribēju pateikt, man arī draugs, kas pretī sēž tagad ar tehnisko darbu strādā, viņš man skai pateica, tu esi ļoti spēcīga par to, ka tu dalties tagad ar šo visu. Tas ir kaut kas tāds, kas pilnā drabu gāja pāra, kamēr tu to stāstīji, un esmu ļoti pateicīgs, ka tu par šo dalies, un tu jau cilvēkiem dzirdēt arī no tavu skatu punktu visu, bet labi, neteikšu pārāk daudz komplimentu, jo tam nav laika pašlaik, bet es gribēju, pirmais jautājums, ir divi jautājumi, ir vairāk jautājumi, bet divi jautājumi tieši izsējās. Pirmais jautājums ir, kā palīdzēt cilvēkiem ar traucējumiem, ja pašam ar to nav nācies saskaties, ko noteikti nedarīt? Pirmā lieta, ko nekādā gadījumā nekad nedrīkst darīt, nebalsties uz stereotipiem. Jautā pašam cilvēkam, kas ar tevi notiek, kā ar tevi tik galā runā ar to cilvēku. Ja viss, ko tu zini, nāk no kaut kādiem tīņu žurnāliem, filmām, kaut kur tā, tad palielam vari paņemt tās zināšanas kā aptuvenu bāzi, bet aizmirsti. Ļoti daudz, kas ir ļoti stereotipizēts, ļoti daudz, kas ir ļoti vienkāršots, prasi tam pašam cilvēkam, kas ar viņu notiek. Ja ir laiks un iespējas, mēģina meklēt komūnas, kā jau es pieminēju, katrai mentālajai veselībai ir komūnas, gan latviešu valodā, latviešu valodā ir mazāk patiesībā, latviešu valodā ir ļoti, ļoti maz, bet angļu, krievu valodās noteikti var atrast, meklē komūnas, runā ar viņiem, lasi, kas notiek, un mēģini saprast, ka
jā, populārajos medijos mentālā veselība netiek atspoguļot labi. Līdz ar to tas, ko tu zini, iespējams nav patiesība un ir jāiet ar atvērtu prātu, ar vēlmi izprast. Un tas pats cilvēks iespējams sarunas laikā, varbūt ne uzreiz, nu, hei, kā tev palīdzēt, varbūt uzreiz nemācēs atbildēt, bet sarunas gaitā, sarunas laikā mācēs atrast veidus un nekad nenolaid slimību. Nekad nepasaki, tas jau ir sīkums vai, jā. Man liekas, ka tu ļoti labi atbildēji, ka galvenokārt nebalstīties uz stereotipiem un censies, nu, tā kā tu teici, nu, meklēt informāciju vairāk tā, nevis no socmedijām, kur ļoti īsi aprakstīts, bet kur cilvēki ar personīgo pieredzi, piemēram, kā tu pašlaik pastāst savu pieredzi un dzirdēt, kā tieši no tiem cilvēkiem nevis tā, ka es tagad par tevi dzirdu, es uzrakstu rakstu pēc tam, un tā kā nedzird tieši, tie cilvēki nedzirdē tieši tev, ko tu sāki. Otrs jautājums, kas bija, šis jautājums ir no otras skatu punkta, un tāds bišku diezgan sarežģīts. Ko darīt, ja visā šajā trakumā apkārt ir simtiem atbalstošu cilvēku? Taču es savos populārajos traucējumos un depresijā jūtos absolūti viens, grūti nepadoties. Es šo sajūtu sirsniņā. Es šo ļoti, ļoti, ļoti sajūtu. Es šim posmam tiku pāri ar terapijas palīdzību un ļoti daudz darbu, bet man bija posmas, ka nu, man tiešām man burtiski apkārt bija cilvēki, kur nāca un prasīja, kā tev palīdzēt un redzēja, ka man ir problēmas un tā. Bet, pirmkārtām, šie cilvēki īsti nezināja, kā palīdzēt. Es nezināju, kā viņiem pateikt, kā vajag palīdzēt. Un es arī viņus grūdu prom, jo es pati tajā brīdī negribēju tikt galā ar savām problēmām. Es gribu, nu... Es nebiju spējīgi tikt galā, līdz ar to es viņiem negribēju tikt galā. Tas ir ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Pirmā mana instinktīva atbilde ir terapija. Jo tas, manuprāt, ir tāds dziļš jau personības jautājums, kā tikt galā ar to, kas notiek tevī iekšā. Jo tas nebūs zāles, tas nebūs viens padoms, tas nebūs nekas tāds. Pirmais ir terapija un mēģināt sevi sakārtot tik tālu, lai tu būtu spējīgs šo palīdzību pieņemt, lai varētu citiem pastāstīt, ko precīzi tev vajag un tā, bet terapija nav visiem pieejama un to ļoti labi apzinos. Tāpēc laikam pirmais solis noteikti būtu vienkārši kāpt sev pāri un pateikt, labi, man vajag šo vienu mazo lietu. Nevis, nu, ja tiešām ir šie cilvēki, kas ir gatavi atbalstīt, nu, tad pateikt, nevis man tur vajag apsēsties, izrunāties, izstāstīt visu savu dzīvi, un lai tu man tagad nepārtraukties blakus, bet pateikt, labi, man šobrīd vajag apskāvienu, vai gluži otrādāk labi, bet man šobrīd vajag, lai man vispār atstāja mierā uz brītiņu. Un atrast tos mazos sīkumiņus, ko tas otrs cilvēks tiešām var izdarīt, un viņus pieņemt, jo ļoti bieži ir tā situācija, kad gribas no tā atteikties, un tad ir jāatrod tas sīkums, ko tu vari pieņemt, un jāļauj tam notikt, arvien biežāk un biežāk un biežāk, un paralēli jārunā. Arī atkal no maza sīkuma jāpastāsta, ka nu es šobrīd jūtos slikti. Es šobrīd jūtos slikti, tāpēc ka... Es šobrīd jūtos slikti, tāpēc ka un tas nozīmē. Un tā ļautai sarunai augt un augt un augt. Burvīgi, man liekas, ka tu devi tādas diezgan labas arī punktus, pie kā varētu pievērsties tas cilvēks, pirmkārt ir tā terapija, bet ja nav tā terapija, kā tu, ja es izpratu pareizi, bija tas, ka doties pie šī cilvēka, saprast, kas ir tas, ko tu vari pieņemt no šī cilvēka, un kas ir tas, ko tu vari prasīt, un arī pirms tam tu minēji, ka saprast, no kura cilvēka tieši šo prasīt, jo ne visi spējas vai varēs tev palīdzēt, un man liekas, tas ļoti svarīgi. Ir vēl
neliels laiks priekš viena jautājuma pēdējā. Es ko varēs tā īsi atbildēt. Kā tikt vajā no balēm runāt ar cilvēkiem publiski? Es esmu ļoti slikts cilvēks, kurš šo jautājumu uzdod, man nekad no tā nav bija izbaila. Es vienmēr esmu īsti ļoti, ļoti, ļoti sociāls cilvēks. Tīri tā, ņemot no terapijas pieredzes, ņemot no visas manas pieejas dzīvei, būtu atkal sāc ar mazumiņiem, sāc ar piecu draugu grupu, kurai tu kaut ko izstāsti. Un varbūt tā ir, tas ir viens mazs smieklīgs atgadījums, un tad būvē uz tā nepieprasi no sevis uzreiz, lai tu varētu iziet tur, es nezinu, 1000 auditorijas priekšā un darīt visu, un vienkārši lēnām, pamazām sevi pieradini, jo cilvēks ir ļoti trenējams dzīvnieks, un bailes ir ļoti trenējams. Un kaut kādas bailes būs fobijas, ar kurām būs sliktāk, grūtāk tik galā, bet svarīgi ir nespies sevi, nelaus sevi pārāk ļoti. Vajag tā nedaudz, nevis uzreiz šitā, bet tā, ok, šitais strādāja, varbūt šitais arī strādā, un kaut kā tas dod to elastību, to dod to iespēju augt, es ceru, ka tas bija saprotams. Bija saprotam, un es arī pierakstīju, visu laiku, kad tu stāsti, es laiku kaut ko pierakstīju, man liekas, man personīgi arī bija ļoti noderīgi dzirdēt visu to, ko tu stāstīji, un es sapratu, ka lēnā pakāpeniski izaicināt sevi, nevajag uzreiz iet uz vietām, kur tu runāsi 1000 cilvēku priekšā, bet parunā 2 cilvēku priekšā, pēc tam aizies uz klasi prezentācijās, un man liekas, tu ļoti labi to visu pastāstīji, taču mums teikt ir laiks atvadīties, jo ir laiks pienācis, un es gribēju pateikt milzīgi paldies par šo skaisto iedvesmas pieredzi stāstu. Tu ļoti labi dalījies ar pieredzi, un man ir ļoti žēl dzirdēt, ka tev šodien bija ļoti smaga diena, bet tāpatās, man liekas, tu patiešām ļoti labi pastāstīji visu, un es nespēju to uzsvērt, cik labi to visu pasniedzi, pēc, man liekas, tu ir būt ļoti lēpni par sevi, teikt tādā ziņā, un vai tev ir kāds pēdējais teikums, ko tu gribi pateikt skatītājiem iespējams? Esiet laipni pret sevi un nelaužiet sevi, ļaujiet sev nedaudz, ļaujiet sev augt, ļaujiet sev būt, virziet sevi, bet nelauziet sevi, tas, ko es tikko teicu, nevis šitā, bet tā, palēnām. Burvīgi, paldies tev un atā.